Fastendē novembra sākumā beidzās ūdens saimniecības projekta pirmā kārta, bet neilgi pēc tam iedzīvotāji palika bez ūdens. Vai situācija atrisināta, skaties nākamajā sižetā. Līdz šim Fastendē darbojās divi ūdens torņi, bet pēc ūdens saimniecības projekta paredzēts, ka, ja ir mazākā 2000 cilvēku, nepieciešams tikai viens tornis. No novecojušā Upkalnu torņa nācis nekvalitatīvs ūdens, tādēļ šis tornis vairāk netiek izmantots, un patērētāji pievienoti pie Fastendes ūdens torņa. Tomēr tad sākušās problēmas. Apmēram 2,5 nedēļas visa sistēma darbojās nevainojami, un kā arī apliecinājām patērētāji privātmāju rajonā, kad ūdens spiediens kāds bija uz to brīdi, kad līdz šim arī nebija tāds bijis. Bet ar 5. novembri sākās problēmas. Pirmkārt, tika paņemts mūs kā ūdens patērētāju, neinformējot liels ūdens daudzums, apmēram 30 kubikmetri, un tas acīm redzot šo sistēmu izjauca. Otrkārt radās aizdomas, ka plīsis ir ūdensvads un radusies vēl papildus noplūde. Tomēr, kurā vietā tas noticis, sākotnēji nav bijis iespējams noskaidrot. Līdz ar to iedzīvotājiem nācās paciest ūdens trūkumu. Tā nevar teikt, ka ūdens visu šo laiku nav bijis, bet ir bijis ar mazāku spiedienu, ar izlaicīgiem pārtraukumiem, kad esam meklējuši vainu un ir bijis jānoslēdz sistēma. Meklējot problēmu, pagājis vesels mēnesis, un tikai pirms pāris dienām tika atrasta plīsuma vieta vecajā ūdens pārvadā. Mazliet nebija skaidrības par veciem ūdens vadiem, tieši šeit līvanciem pusē, un arī šeit ir tās virsūdeņa drenāža akas, viņas visas jau tāpatās pilnas ar ūdeni bija ar visu to, kad novembris tomēr bija sauss un it kā ūdens daudzums nebija tik liels, bet šīs akas visas bija pilnas. Un tad nevarējām nokonstatēt šo vainu. Projekta pirmajā kārtā ūdens vads ir atjaunots 3 km garumā un kanalizācijas 2,3 km garumā. Bet otrai kārtai pašlaik tiek izstrādāts tehniski ekonomiskais pamats. Tā kā projekta ietvaros patreiz Fastendē ir tikai viens dziļurbums, un viņš ir tomēr fiziski diezgan novecojis, tas parāda tikai to, ka mums diezgan steidzīgi vajadzētu jaunu urbumu. Pašreizējais dziļurbums ir izveidots aptuveni pirms 30 gadiem. Veidot jaunu urbumu bija paredzēts ūdens saimniecības otrajā kārtā. Tomēr tas realizēts varētu būt tikai 2012. Gada beigās vai visticamāk 2013. Gadā. Tomēr apzinoties, ka tik ilgi gaidīt nevar, iesniegts iesniegums Talsu novada domē par jauna dziļurbuma izveidi. Paskatoties ūdens arī daudzumu, kas pašlaik tiek patērēts, tas ir tūl tam, ko šis viens urbums spēja dot. Otra lieta, ja gadās kāda avārija, kaut kur ūdens patēriņš kaut kur pēkšņi kļūst lielāks, kā tas pašlaik ir, un kas tagad es ceru, kad pamatā novērsts, tad arī ļoti grūti un iedzīvotājiem trūk šis ūdens. Ja? To nevarētu saistīt ar projektu kopā. No vienas puses jau tā ķibels veidojās pamatā tanī daļā, kur ir vecās caurules. Pirmdien jautājums par dziļurbuma izveidi tiks izskatīts Tautsaimniecības komitejas sēdē. Un Normunds Stropiņš norāda, ka ja vēlāk deputāti šo iesniegumu atbalstīs, jau jaunā gada sākumā Fastendē tiks uzsākta jauna dziļurbuma izveide. Paula Negriba, Kaspars Virgzdiņš, Talsu televīzija.